Arī šogad, kā visus iepriekšējos 10 gadus, pavasara atnākšanu Preiļos iezīmējas krējiens pa Preiļu pilsētas ielām Cīrulputenis 2017, kurš šogad ticis paplašināts un saviem dombiedriem piepulcinājis arī sporta soļotāju saimi. Tā sānāk trāpījās 1. aprīlī. Iesākām mēs šo tradīciju skriešanas ar aprīļa 2. sestdienu, un diemžēl mūs tur izkonkurēja Skrien Latvija, lai tas skrējiens nezaudētu savu aktualitāti. Nu, mēs pirms Rēzeknes pusmaratona rīkojam viņu. Debitē soļošana 1. gadu un 11. reize, kā notiks jau skriešanas šis te pasākums. Izskatās, ka tā tradīcija iedzīvosies, jo krietnes pulks soļotāju, kā jūs redzat. Kopumā pasākumā piedalījušies vairāk kā 300 cilvēki no Latvijas un kaimiņu Lietuvas. Kādzīs sportisti sacensības ir ievērojama mēroga, un šeit startē nopietni konkurenti, kas dod vēl lielāku gandarījumu par sasniegtajiem rezultātiem. Много лет назад мы были здесь тоже. Daudzus gadus atpakaļ te notika sacensības ātrsoļošanā. Mēs daudzas reizes piedalījāmies. Tagad bija liels pārtraukums, bet pēc pārtraukuma atkal atbraucām pie jums ciemos. Laiks gan ir augsts, bet mēs esam sportisti, kā saka norūdīti. Skatīsimies, kādi būs rezultāti. Es uzskatu, ka 1. aprīlis ir nopietna diena. Stāsti, kā bija, kā jūties šobrīd? Labi priecīgs, labi nogāju. Pastāvīgi trenējos, piedalos, 3 km šodien gāju. Preiļiets pats esmu, un Preiļu sasniedzībās tas tā labi. Es gāju 2 km, man patika, un gaidīšu rezultātus. Čempionātā bijām, pirmā vieta man bija čempionātā, un patika soļot, un tā soļoja tagad. Soļošanā vīriešiem uzvarot 21 minūtu un 40 sekundēm 5 km distancē izcīnījis Preiļu soļotājs Normunds Juzāns, kas nu pat atgriezies arī no soļošanas čempionāta Korejā, kur sportists ieguvis 2 zelta medaļas. Būtiski pirms nedēļas bija pasaules čempionāts manā vecumā, teiksim, senioriem, kas skaitās pasaules čempionāts Korejā, kur startēja 2 disciplīnās 3 km un 10 km. Ļoti veiksmīgi, 2 zelti, jārāda piemērs jaunajiem, jāteiksim, un Preiļos vienmēr ir bijusi soļošana, un man arī prieks, ka šodien ir atkal pēc ilgiem gadiem soļošanas starts, jā, un es domāju, ka tas atdzīvosies, jā, teiksim, un soļošana vēl Latvijā būs, jo mēs, kā zinām, mums ir ļoti daudz medaļnieki, jā, tieši soļošanā Latvijā, un es ļoti ceru, ka mums viņi arī vēl būs. Kā dzirdējām no pasākuma organizatoriem, sportisti savā starpā jau paspējuši viens otru arī izjokot, jo kā nekā, ir taču 1. aprīlis. Tomēr dalībnieki spēcīgi argumentē, kādēļ šis pasākums nevarētu būt nekāds joks. Šodien ir 1. aprīlis, varbūt šis viss pasākums ir viens liels joks. Nē. Kāpēc nē? Nu, jo šeit daudz cilvēku un viņi tāpat nebrauktu. Cīrulputenis 2017 var tikt uzskatīts par skriešanas pasākumu sērijas sākumu Latgalē, kam sakos arī Big Bang Skrien Latvijas skriešanas seriāls Rēzeknē un Daugavpilī. Pasākums jau ir sena Preiļu pilsētas tradīcija, un tam noteikti tiks dots starts arī nākamajā gadā.